godātais Vestermaiņa kungs, vispirms es sirsnīgi apsveicu jūs, jubilejā. 95 gadi, tas nu tiešām ir vecums, kas gandrīz līdzinās Latvijas valsts vecumā. Līdz ar to jūs esat piedzīvojis visu, kas ir noticis ar Latviju. Un es gribētu minēt trīs lietas. Vispirms, jūs esat Latvijas patriots. Visu šo laiku, kā Latvijas patriots, jūs esat darbojies un devis savu pienesumu Latvijas valsts labā. Otrakārt, jūs esat Latvijas ebreju kopienas kultūrvēsturiskā mantojuma glabātājs. Un šī kopiena, šī tradicionālā kopiena ir devusi savu pienesumu Latvijai kopumā, bet arī, protams, visai ebreju kopienai pasaulē. Tā ir neliela kopiena, bet ar ļoti nopietnu devumu. Un trešais ir, jūs esat saglabājis arī atmiņu un to turpināt par holokaustu. Mums Latvijā ir bijuši gan gaiši notikumi, gan tumši notikumi. Un, protams, arī šis notikums ir Latvijas vēstures sastāvdaļa, kur svarīgi, ka mēs to zinām. Liels paldies jums, un es vēlos jums pasniegt šo sildinājumu rakstu, kas ir tāds personīga atzinība par jūsu līdzinējo darbu. Paldies jums. Paldies, prezidenta kungs, par labiem vārdiem. Es teiktu, ir prieks un ir gods strādāt savas tautas un Latvijas labā. Tās nav frāzes, tas ir dzīves saturs. Paldies! Paldies.